tagad būs pa īstam, Evert. Tagad sāks pa īstam. Tagad pa īstam mēs runāsim. Labi. Jā, mēs, es, Laura, joprojām grēviņa, joprojām virtuvē, kā jau katrā pakluso epizodē, bet šoreiz es esmu ķērusies pie pēdējā salmiņa, jo joprojām ir, ir sociālā distancēšanās, fiziskā distancēšanās, un esmu izlēmusi uzaicināt uz podcastu vesels divus cilvēkus, kas dzīvo. Oi, manā mājā. Veļas mašīna arī tikko ierunājās. Un divus cilvēkus. Viens ir tas pats, Toms. Es ļoti ceru, ka jums nav jau apnicis klausīties, kā mēs te runājam. Bet nu mēs vēl vienreizīt vismaz... Bet mēs joprojām dzīvojam kopā. Nu jā, mēs joprojām dzīvojam kopā un cenšamies neiet prom no mājām. Tā kā kaut kā tā sanāk. Un otrs cilvēks ir mazs, nevis mazs, liels puisis, kurš joprojām neguļ, jo mēs šo podcastu ierakstām, kad bērni guļ. Viens no viņiem guļ, bet viens neguļ. Un tas ir Everts Veslīs Grēviņš. Evert, tu esi šeit ar mums? Jā. Kāpēc tu vēl neguli? Ir pulkstens 10 vakarā, tieši 10:00, kā tu domā, 10:00 bērniem jau ir jāiet gulēt vai nē? Jau sen jābūt aizmukašiem, es jau jau galvas zinu. Edvins jau ir aizmidzis, vai ne? Kā tu domā, to vai bērniem 10:00 jau ir jāgulēt? Skolēniem jāiet agrāk gulēt, 9:00. Vai tad, kad tu būsi skolēns, tu iesi gulēt 9:00? Kā tu domā? Līdz tam laikam vēl laiks izdomāt. Pareizi. Everts ir no tiem bērniem, kuram šis, nu, šis laiks ir tāda ļoti interesanta gatavošanās skolas gaitām, jo tajā mums bija ieplānota izmēģinājuma nedēļas skolā. Evertam 7 gadi. Kad tev Ever paliks 7 gadi? Šogad 30. augustā. Jā, būs 7 gadi. Un kad tev jāiet skolā? Uzreiz pēc dzimšanas dienas, vai ne? Protams. Bet ļoti drīz. Uzreiz pēc vienas dienas jāiet. Jā, 1. septembrī. Cerams, ka varēs iet uz skolu fiziski. Bet mums nesanāca doties uz izmēģinājumu nedēļu skolā. Kas bija ieplānota laikam 16. marta, no 16. līdz 20. martam. Protams, visiem zinām iemeslu dēļ, tas tika atcelts. Un tad, nu, mēs vēl nezinām, kad mēs uz to savu nākotnes skolu varēsim atkal aiziet. Bet kā tu domā, tu esi gatavs iet uz skolu? Es varēšu izdomāt. Bet tu gribi iet uz skolu, mācīties skolā? Es daudzos matemā, es pirmo klasi ļoti ātri pabeigšu matemātikā. Tur tu tev iesi vislabāk matemātikā, ja? Jā, jo es zinu pārāk daudz. Es pazinu, cik ir 1000 reizes 1000. Un cik ir 1000 reizes 1000? 1 000 000. Tu to un to zināji? Protams, ka nē. Mūsu ģimenē ir tikai viens matemātiķis. Jā. Evert, pastāst, kas tavā dzīvē ir mainījies, kopš ir nevar iet uz bērnu dārzu? Tev patīk neiet uz dārziņu? Ir forši būt mājās, nevis iet uz dārziņu? Un kas ir foršāk, mājās vai dārziņš? Preš kam jūs man to jautājat? Mēs mēģinām ar tevi sarunāties un citi cilvēki to klausās. Nu, man interesē, ja, vai tev patīk iet uz bērnu dārzu? Jo daudz pieaugušie cilvēki šobrīd domā. Man patīk tikai bez gulēšanas. Jo. Vispār ir labi dārziņā arī, ja? Tev patīk gan mājās, gan dārziņā. Mazi bērni guļ. Tev, jā, tev patīk, kad var negulēt. Bet es tev to vaicāju tādēļ, ka ļoti daudz cilvēki pieaugušie šobrīd nesaprot vai diskutē par to, vai
bērni šajā situācijā, kad viņi netiek vesti uz bērnu dārzu, ir ieguvēji, vai ilži otrādi viņi ir zaudētāji, jo ja vecāki strādā no mājām, tad nu, viņi nevar pievērst to uzmanību bērniem tik ļoti daudz, cik gribētos, bet tāpat laikā, nu, mēs šobrīd nerunājam par skolēniem, jo mums ir divi bērnu dārznieki, jo, nu, E-klase, es teiktu, paldies Dievam, šobrīd mums iet garām, šobrīd vēl mums ir tikai bērnu dārza mācības, bet, nu, kas ir, protams, cits līmenis un Un tā, bet jā, kā tu domā tom, vai pieaugušie, vai tas ir vai bērni ir ieguvēji vai nav no tā, ka viņi šobrīd neiet uz bērnu dārzu? Es domāju, ka viņi paši jūtas daudz labāk. Nu, tas, kā es viņus vēroju, jo viņiem šis laiks 3 nedēļas vai 4 nedēļas vēl nenozīmē to, ko mums pieaugušiem tas nozīmē. Ir labā atmiņā, nu tas, kā bija iepriekš, un viņi līdz galam man šķiet nesaprot, ka tā vairs nekad nebūs. Nu, ir īpaši Everta gadījumā. Jo, nu, nav bijis pieredzē tik daudz iepriekš, nu tas, ka vairs kaut kas nav. Un līdz ar to ir grūti šajā situācijā iedziļināties. Viņiem viss ir feini, nu kā, tas, par ko viņi mūždien raud, un par ko viņi kliedz, mamma un tētis iet prom kaut kur. Tagad mamma un tētis nekur prom neiet, viņu visu laiku ir mājās, nu, taisa ēst, var pastīties multfilmas, būsim atklāt ekstra, vai ne? Var iet gulēt, Pasties, tā kā Everts. Kā iet gulēt. Kā Everts šovakar. Neiet dienas gulēt. Jā, bet Everts arī šovakar, nu, pasties, var arī vispār neiet gulēt kaut kādā brīdī. Kas tu viņiem? Tikai, nu, man ir interesanti, man bija vesels gads pēc bērnu dārza, jo es gāju uz dārziņa koriskolu. Tas bija tāds plāns, kas bija jau bijis kopš 6 gadu vecumu, un es gāju sagatavošanā dārziņos, un pēc sagatavošanas uzreiz bija 2. klase, tur bija kaut kā ļoti dīvaini izdomāts, bet tiešām tā arī bija. Un tur bija 2 iespējas, vai nu es ietu kādā parastā skolā uz 1. klasi, tad man būtu pilns ar klases biedriem, kurus es uzreiz pamestu, un tad dotos uz 2. klasi. Iestarpinājums. Atmiņu iestarpinājums tā bija tāda neticama klase, kurā mēs satikāmies dārziņos, jo tur bija šipsī, bez manis, tur bija šipsī, tur bija DJ Skrī, tur bija Arvis Rekets, kur jūs redzējāt daudz vēlāk talentu fabrikā, tur bija arī Flames, kur jūs redzējāt talentu fabrikā, Atis. Viņu joprojām var redzēt viskaut kur, muzicējot. Tur nav galā, tur bija 4. Liekam 5. klasi. Tur bija Valdis Butāns, kas ir šobrīd slavens diriģents 6. Tur bija Marts Pujāts, kas ir dzēnieks. Un tādu mēs tur... un vēl viens no pēdējiem dzīvajiem līviem, līvu tautas pārstāvjiem Dāvis Stalts. Tas tad vēl 7. Un patiesībā, jā, tajā klasē bija satikušies. Nevienam tas tobrīd droši vien prātā neienāca, bet satikās cilvēki, kuri diezgan daudz ko ir izdarījuši līdz šim. Bet, jā, stāsts bija par to, ka es veselu gadu biju mājās. Pēc bērndārza. Bērndārza beidzās, nebija 1. klase, un bija jāgaida 2. klase. Un vecāki nolēma, ka es varu būt mājās. Un es to atceros kā paradīzi. Un droši vien, ka tā sajūta ir ļoti līdzīga, kā ir tagad. Vienīgi vecāki devās prom. Un vecāki man bija atstājuši uzdevumus, kas man bija jāveic, kas man bija jādara, un nevienmēr es viņus darīju, un es atceros vienu no tām lietām bija klavieru spēlēšana, un par to ir labs joks no manas mammas, viņa man zvana, viņa strādā teātrī, viņa man zvana dienas vidū, prasa, vai tu spēlē? Es saku, jā, es daudz spēlēju, saku, ko tu spēlē? Vai plates, tas bija apmēram tas, kā viņi to iedomājas, un tā arī bija, es tiešām izspēlēju cauri visu mūsu plašu kolekciju, kas tajā brīdī bija, un atceros to laiku ar vislabākajām atmiņām, kāds var būt.
Nu, tā kā nenožēlojot neko. Tā kā es domāju, ka jaunie cilvēki ļoti šo novērtē, tie, kuri māk lasīt, es ticu, ka izlasa daudz vairāk nekā viņi izlasītu ikdienā. Jā, man tieši atrakstīja, tu varbūt arī zini Elīnu Vanaga, čau, ja tu klausies, čau, ka viņai arī dēls jau viss Harry Potter grāmatas izlasījis. Tā kā, jā, šis ir laiks, kad tiešām pievērsties grāmatām, un arī Everts mums te tā pamazām lasa. Un... Es to jau zinu. Tev, Evertu, kuru grāmatu tev patīk tagad, kad tev lasa priekšā vai pašam lasīt? Kuru tev tagad ir vismīļākā grāmata? Atbildi mikrofonā. Jebkāda. Jebkāda. Man Harijs, šeit... Harijs Potters nav favorīts? Laikā. Tad, kad es Evertam liku izvēlēties mīļāko grāmatu no mūsu bērnu grāmatu plauktu, viņš izvēlējās Minecraft. Kā būvēt Minecraftā? Tāpēc varbūt mums ir jāparunā, ir pienācis īstais brīdis mums parunāt par Minecraftu. Evert, kas ir Minecrafts? Onkuļiem un tantēm, kas par to neko nav dzirdējuši, pasaki divos vārdos. Kas tas ir? Kas ir Minecrafts? Īstā dzīve, bet tikai kvadrātaina. Un kurš to izdomāja, to Minecraftu? Es nezinu, kā viņš sauc. Viens lietuvietis. Viens lietuvietis esot izdomājis. Tādā gadā, kad pat domāju, kad zeme bija plakana. Un tad uz taisiet plakana. Un tad Minecrafts ir tā kā zeme, kas būtu, ja viņa būtu plakana, ja? Un kas ir tās lietas, kas Minecraftā, nu, kas ir uz īstajā dzīvē, bet nav Minecraftā? Vai tur ir viss tā kā tiešām uz zemeslodes? Tur arī ir koronavīrus? Tur nav vīrusi. Tā ir tā kā ļoti laba zeme, tur tad jau sanāk. Jā, bet tur pat ir saindēšanās. Ar ko var saindēties Minecraftā? Piemēram... Ar to zivi, kura var piepūsties. Jāpēd. Ā, kā viņu sauc, es aizmirsu. Bet bija tāda indīgā. Fugo? Labāk nemelosim. Labāk nesamelosim. Un kas vēl Minecraftā ir, kas Minecraftā ir tāds, kas nav īstajā dzīvē? Tāds, kas nav? Tur ir kaut kas bailīgs. Monstri īpaši uz... Survival mode. Survival mode. Jā. Tas ir izdzīvošanas mode. Ir vēl bez dzīvību mode. Zin kā, mēs ar Tomu nenolieksim, ka šobrīd Minecraftu mēs atļaujam spēlēt vairāk nekā ikdienā. Nu, pareizāk sakot, laiks tam ir vienkārši vairāk. Un, bet tas, kas tur notiek, es to abrīnoju, jo mēs... Ar to nemākam spēlēt Minecraftu, bet Ever, tu mūs iemācīsi? Kā tu domā? Abijam. Nu, tētim vismaz. Tētim patīk spēlēt, man nē, īpaši. Tu varētu iemācīt mums Minecraftu? Tētim? Nu, jā. Pamēģinās. Kas tev Minecraftā vislabāk patīk? Tā šodien sākās. Kas tur šodien sākās? Kad es veikliņā atradu pirmo reizi velti pa brīvu. Tu atradi kaut kādu kosmosu pasauli? Mhm. Un tu jau paspēji? Tur ir kosmosa satelīts. Tu paspēji jau kaut tur ko? Kosmoskā stacija. Tu jau paspēji kaut ko uzbūvēt tur? Tur nav jābūvē reāli. Vienkārši jādzīvojas pa kosmosa staciju, aiziet gulēt, tur var mūžīgi iet. Tajā vietā. Klausies, tev vēl interesē kosmos? Jā. Jo Everts ir no, man šeit no gadiem 4 ļoti aizrāvies ar kosmosu un tā izpēti. Zini no galvas, nu, par planētas, protams, visas, un punduru planētas, un visu pārējo. Ever, kā tu domā,
nevis kā domām, bet ko tu gribētu pateikt cilvēkiem par kosmosu, lai viņi arī varbūt palasīt kaut ko vairāk par kosmosu vai paskatītos kaut ko. Tur ir kaut kas interesants, ko uzzināt bērniem un pieaugušiem par kādu sistēmu. Tas pat vēl tagad nav atklāts. Tas ir interesantākais. Tas ir. Tas tikai būs atklāts nākotnē. Uzreiz pēc Ziemassvētkiem. Pēc Ziemassvētkiem kaut kāds jauns atklājums būs? Ko? Šogad? Un es to varēšu jebkas darīt. Tu to atklāsi? Jā. Bet šogad, 7 gados? Protams. Ok. Kur ir tava mīļākā punduru planēta? Tev ir mīļākā planēta un punduru planēta? Mana mīļākā punduru planēta ir... Kā viņa sauca? Sedna. Kas Sednā notiek? Kā viņa izskatās? Nu, tāda sarkana. Tur var cilvēki dzīvot? Tur ir augsts. Augstāks? Taurs reizi planēta pēc Erisa. Nākamā planēta. A tur ir augstāks tā kā Ziemeļpolā? Nekā Ziemeļpolā? Nu, muļķis būtu stāstījis. Protams, kurš gan tu nezini. Ok. Nu, man liekas, ka mēs teici to nezinājām. Ja nemaldos, tās ir, par ko Everts runā, tās planētas, kuras neieskaita par planētām. Nu, es prasīju par punduru planētām. Okay. Kurš gan to nezin, kas ir punduru planēta, vai nevert? Jā, vienkārši planētas, kuras tā kā ir mazas planētas. Jebkas arī riņšo ap sauli. Tu zini, kur ir tālākā punduru planēta, kas ir atklāta? Kuru tu zini? Nu, es zinu pagaidām Orkusu. Mēs šodien skatījāmies bezgalīgo stāstu. Jā. Jau kaut kādu laiku es pamanīju Netflixā pirms nedēļām trim, kā ir bezgalīgais stāsts parādījies. Un ļoti nopriecājos, jo mums nav mājās kolekcijā šī filma, un mums abiem ar Lauru tā bērnībā ir ļoti patikusi, un tāpēc bija doma, ka jāprāda puikām. Nu, viņiem ar uzmanību ir kā ir, bet... Līdz kurai minūtē noskatījām? Man liekas, līdz apmēram 1 stundai un 10 minūtēm. Gandrīz jau līdz beigām. Nu jā, gandrīz, bet priekš viņiem palika bezgalīgi patiešām šī filma. Nu tā, bez gala. Kā tev patika, Everts, bezgalīgais stāsts? Bija sajūta, ka tā ir veca filma, tu to varēji saprast? Vai tu ieteiktu citiem bērniem, kuriem ir 6 gadi noskatīties, piemēram? Jā. Ko tu atceries no tās filmas? Tu atceries zirgu? Vai tev nebija bail skatīties? Jo tad, kad es biju maza un skatījos to filmu, man ļoti, ļoti viņa patīk, bet man bija arī bailīgi, ja godīgi. Un man bija ļoti žēl, ka tas zirdziņš nogrima dubļos. Spoiler alert. Un, bet visforšākais bija spūķis, kurš lidoja un dziedāja. Never ending story. Jebkas? Es jau to nedaru, jo tā taču filma nav īstenība. Tāpēc tu nebaidījies? Jā. Tu zini, ka tā filma tā īstenībā nenotiek. Jā. Īstenībā nav tās lietas. Wow. Man, kad es biju maz, Man likās, ka tādas lietas īstenībā varētu kaut kur arī būt, vai ne? Kā tev to? Jā, es ļoti baidījos. Ļoti baidījos un ļoti pārdzīvoju. Es atceros,
Tad, kad es pirmo reizi skatījos. Par ko? Nu, piemēram, par zirgu, kurš tur ir nogrimst. Nu, bet to jau mēs runājam. Ne? Vēl bija tas akmeņa vīrs, tas lielais, kur un drupa akmeņa. Un es biju arī tas puisīts, kurš apbežoja. Atceries filmas sākumā puisīts, tur sliktie puikas iemet miskastē. Mani īsti nemiet miskastē nemet, bet es biju viens no tiem, kur apbežoja. Un līdz ar to man tā filma arī uzreiz radīja. Nu, es uzreiz ar viņu saslēdzos kopā, man bija... Es sapratu, kā jūtas tas puisīts, kurš ir ielīdis bērniņos skolā un lasa grāmatu. Es būtu gribējis būt tas puisīts, kurš ielien skolā bērniņos un ar grāmatu vienkārši ieslēdzis. Un... Bet kāds tad tu biji? Nu, es tā nekad... Ko tu citu darīji? Plats klausījies? Es klausījos plats, jā. Bet īstenībā tas severtiņi tajā filmā, kad iemet miskastē puisīti, kā tu domā, tā var notikt īstajā dzīvē? Ja kāds tā dara, tad jā. Tu domā, vai tas ir labi vai slikti? Slikti. Jā, jo... Tur bija divi puiši vai trīs, tas jau ir mobings. Mobings tas ir, jā. Mm-hmm. Mobingi jums dārziņā mācīja, vai ne? Jā. Tas bija džimbas skoliņā? Džimbas skola jau sen bijusi. Kas ir džimbas skola? Es nesaprotu, par ko jūs runājat. Mēs runājam par centra darbdedzes mācību programmu bērniem, kur ir drošības aģents džimba. Bet mums ir tagad lielās dzīves skola. Jā. Un džimba māca bērniem par drošību attiecībās ar citiem cilvēkiem, ko var atļaut darīt vai nevar tu, ko nevar darīt citi sveši cilvēki tev, un arī dārziņā bija Evertam programma, kuru viņi visi mācījās, vai ne? Ko tu atceries no džimbas vissvarīgāko? Kaut ko par svešiniekiem, varbūt? Tas nebija... Viss svarīgākais. Nu, bet vienkārši, labi, varbūt nevis svarīgākais. Vienkārši, es atrodu, piemēram, kā nedrīkst no svešiem cilvēkiem ņemt lietas. Mhm. Bet tu esi kādreiz no svešiem cilvēkiem ņēmis lietas? Nē. Nu, kad viņi vienkārši stāv rēdienas, nē. Tev kāds ir piedāvājis? Man šķiet, ka Evertiņam ir 6 gadi un viņš jau viens pats nekur neiet. Tas gan. Bet tāpēc ir svarīgi to atcerēties, tā ka tu viens pats sāksi iet uz skolu, piemēram, jā. Vai ne? Tad tu atcerēsies to, ka nevajag ņemt no svešiem cilvēkiem lietas. Galvenais to atcerēties. Jā. Man bija bērnu darzā. Tu uzjundīji atmiņu ar šo jautājumu. Man bija bērnu darzā tante, kas nāca, viņu vairākas reizes strieca prom, bija tanti, kur, nu, es gāju bērnu dārzā, kurš atradās pie tagadējās arēnas Rīga Vesets ielā. Tev tā jāpatikās arēna Rīga. Un tu varētu tā teikt, jā. Un nāca tante, un viņa deva bonbongas bērniem, vienkārši lasīja priekšā pasakas. Jā. Nezinu, kāpēc. Un kā, bet, protams, ka tā, ka varēja dabūt bonbongu un paklausīties pasaku, tas likās forši. Un jā, audzinātājs viņa dzina prom, es spēkšņi atceros šādu epizodu, ka bija tāda lieta. Vai tā ir tad skatīšanās vai īstā dzīve? Tā bija īstajā dzīvē. Tā bija īstā dzīve. Jā. Es atceros arī, ka es dzīvoju Purvciemā, un nu, es atceros kaut kādu miglēnu arī, ka kaut kādus onkulus vai tanti to diemžēl vai par lēmas neatceros, bet mums tur bērniem nesa zemenes, končas, bet nu, mēs arī jā, mēs arī kaut kad paņēmām. Bet... protams, es nezinu, vai tajā situācijā, tajā brīdī tas bija... Kaut kāds, es vairs neatceros, nu, kas tas bija pa cilvēku, vai tur tiešām kaut kāds labais kaimiņš, jā, vai tas bija kaut kāds svešinieks, to es neatceros. Jo bija arī labi cilvēki, protams, daudz, nu, es dzīvoju mikrorajonā, kur visi bērni gāja pa dienu ārā, pagalmā, un vecāki no balkona palūrēja ik pa laikam, un vispār
Nu, šodien mums tāds bērnības atmiņu raidījums, man liekas, arī sanāk pakluso, jo es atceros arī to bezrūpības sajūtu, ka mēs arī pagalmā dzīvojāmies, un tad mamma no balkona tikai pasauc vai palūr. Un, nu, nu mēs, protams, nu, tā arī tad, kad skolā negājām, jo tie bija, nu, tad varēja tā dzīvoties. Bet es vienreiz arī aizgāju projām no mājām ar savu māsīcu. Un mēs abas bijām izdomājuši, ka mēs iesam līdz Daugavai no Purciem. Un mēs gājām, un, protams, nevienam nepasakot, un man šeit bija kaut kādi 6 gadi, nu nevairāk. Māsīca bija vecāka, bet divus gadus, ja pareizi atceros tagad. Bet aizgājām no Purciem uz Ķengaragu ar kājiņām. Neatceros vēl līdz tajā Daugu, vai mēs tikām, jo tur pie tagad, kur mols ir, un viss tas tur tā kā bija doma aiziet līdz turienē, jo man bērnu dārsts bija tajā rajonā. Bet, jā, nu, protams, mamma bija stresaina un sastresojusies, un šo es neesmu atkārtojusi kopš tās reizes. Vai tu esi bērnībā gājis kaut kad prom no mājā, nepasakot? Nē, man bija tāds sapnis iziet ārā naktī pastīties, kā viss izskatās, es biju izdomājis. Sapņi no īstenība. Vairāk. Bet ir divi dažādi sapņu veidi. Jā, ir sapnis, kur tu skaties pa nakti, un tad ir sapnis, kas tev vienkārši ir, ko tu gribi izdarīt. Un es gribēju naktī, un es savaņģoju savus bērndārs biedrus, ka mēs varētu satikties, ka mēs visi varētu kopā naktī piecelties un iet kaut kur gulēt. Nevis gulēt, bet iet kaut kur pastaigāties. Bet man nenormāli nāca miegs. Nu, tā kā super nāca miegs. Vairākas reizes, kad es šo mēģināju izdarīt, un, protams, ka es aizmigu. Un nekāda iešana ārā nebija, bet doma bija tāda, visi guļ, tad tu pamodīsies, paklusos saģērbsies, un tad attaisīs durvis un iesi ārā skatīties, kas naktī notiek, jo tā likās, nu, tāda tiešām nezināmā pasaule. Tu dzīvoji Rīgā centrā, vai ne? Es dzīvoju klusajā centrā, Jā. Pašā klusajā centra sirdī vidusielā, un pie Ausakļa ielas blakām, un jā, un tad man bija tā doma, ka es aiziešu līdz tā vietai, kur tramvaja metriņķi, nu, kurš viņš skaitās tagad, viņiem visiem jauni cipari. Nu, nav svarīgi. Jā, bet tur, kur pie Andrejsalas netālu met tramvaja riņķi, ka es aiziešu līdz turienai, apstīšos visu, un nākšu atpakaļ. Tāda bija doma, bet jā, tas nekad nenotika. Bet es nebiju no tiem, kuram bija, jā, kaut kādu tad lielie klejojumi prātā? Es atkal par nakts iziešanu ārā atceros. Mums arī bija vasarās, kad dzīvoju braucu uz laukiem Gulbens rajona Kalnienā. Ja kāds no turienes klausās, tad sveicien vai no Stāmarienes vai no tā gala. Bet mēs, nu, mēs parasti vasarā biju es, Brands Brālēns un Māsīca. Un mūsu vecāki, un mums bija arī iekšā tāds dzinulis, ka mums ļoti gribējās piecelties pirms visiem, nu reāli 4 no rīta vai 3 naktī, vai vispār neiet gulēt, un tad iziet ārā, nevienam nesakot, nu pagalmā tikai, nekur tālāk, tur sēta bija, bet, un tad bija tā, ka mēs izgājām ārā, dažreiz vienkārši tur apskrējām māju un gājām atpakaļ, bet tad, kad mēs jau bijām tādi, nu, 11 gadi, man, kad jau gribējās, nezinu, aiziet uz veikalu, nopirkt saldējumu un kaut ko tādu panašķoties, nevis, kad vecāki pirka, un vasarā auga ogas krūmos un laukos, noteikti daudzi to zina, kad ir tāds ziņojuma dēļ pie vietējiem veikaliem, kur ir rakstīts iepērk ogas, pa tik un tik litrā un tā tālāk. Un, nu, mēs tādi pilsētnieki, mums ogas pāris krūmi bija tur pagalmā, nu, pagalmā sētā, kas bija domāt mums pašiem, nu, ievārījumiem, savējiem tur un tā, nu, nekas baigi daudz tur nebija. Bet mēs izdomājam, ka mēs nolasīsim tas no krūmiem mūsējiem un nodosim kaut kādiem vietējiem, lai mēs naudu dabūtu. Jūs dabūjāt? Tikās pie naudas? Es neatceros, diemžēl. Bet es atceros, ka mēs naktī lasījām tās ogas.
nesakot, bet vai mēs viņus aiznesām kaut kur, un cik daudz, tur noteikti nebija nekas daudz, bet jā, bet es ceru, ka nebija tā, ka bija tūkši krūmi, un nākamajā rītā viss pamostās, ievārījums šogad nebūs, vai ne? Mm-hmm. Tādas atmiņas par laukiem, bet tev bija lauki bērnībā? Jā, es dzīvojos Dzelmēs. Kas ir 60 km no Rīgas. Evertam un Edvīnam par spīti, viņi tur ir bijuši, viņiem atšķirībā no manis tur ļoti patīk. Nu, pareizīgs, ko man tagad arī patīk, bet man bija bišķi savādāks tas scenārijs, jo es uz laukiem tiku nosūtīts bieži vien vienkārši tām bez nekādiem jautājumiem uz 3 mēnešiem, un tu tur dzīvojies un viss un cauri, kamēr ir vasara, un... Un tas bija milzīgs laiks, un arī milzīgs laiks bez vecākiem. Un... Tu dzīvojies laukos bez vecākiem 3 mēnešus. Jā, ar vecmāmiņu, jā. Jā, jo tas ir, nu jā, tas, kas mūsu bērniem nav, jo mums nav lauku, un arī ja būtu, nu, šobrīd mēs, protams, viņus neatstāstu 3 mēnešiem. Mhm. Vai ne? Tas ir tik dīvaini, kad mums tā bija, bet viņiem tā nav vairs. Un jo es arī, nu man gan neviens uz 3 mēnešiem neatstāju, bet man ļoti, ļoti spilgta bērnības atmiņa ir tā, ka es esmu aizvest uz laukiem principā, nu kaut kādu nedēļu pirms mana mamma atbrauca no darba uz turieni arī. Un es biju ar mammas māsu un viņas ģimeni. Bet man tā nedēļa tā vilkās, man likās, es nevaru sagaidīt, un kad mana mamma būs beidzot pie manis, un viņa brauc, nu mēs zinām, ka tajā dienā viņa brauc, mēs visi braucam uz to Gulbenes autovos sagaidīt, protams, tad jau nebija nekāda telefona vēl mobīlē tajā laikā, un mēs gaidam, un nav neatbraucas autobuss. Jā. Un es tik šausmīgi biju, es biju tik ļoti bēdīgi, un tam es atceros, ka man sāpēja sirsniņa mazāk, kad nav mamma atbraukusi. Un... Bet es, man bija... No bet kā? Beigās izrādījās, ka no, autobusam bija riepas, bet autobusam bija riepas aplīsus, un tas autobus šofers jau nevarēja nevienam to nekādīgi paziņot, jo nebija jau ar ko. Iedomājies mūsdienās tagad to, ka... Tu nav jau iespēja pazust, tu visu to redzi, nu, pa lielam, bet toreiz, nu, kā neatbrauc, un tu tās divas stundas, kamēr to riepu samainu un atbrauc, tas man bija tāds šausmīgs pārdzīvojums, jā, dā man tāda atmiņa bērnības. Bet man arī līdzīgi, man ir tieši par to autobusu gaidīšanu, un tad kāp jārā, un tad domā, būs vai nebūs. Es vienreiz pēc mammas māzes dzimšanas dienas balles. Visi pieaugušie bija atplīsuši. Es viens pats izdomāju, ka es uz Rīgu braukšu. Tāds gadījums gan bija. Bet es nebiju drošsirdīgs. Es joprojām, starp citu, neesmu tāds kurš... Es vēl joprojām par kaut ko ik pa laikam noraustos. Un tajā laikā es noraustījos un likās, šofers man prasīs, ko tad tu puisīti? Bet es biju gan naudiņu, izviju tētis gulēju, izvijojas tētim no kabatas, cik vajadzēja par autobusu, es zināju. Es zināju, kur iekāpt, es zināju, kur izkāpt, es zināju, kā no autovosta ceziet uz mājām, iekāpt tramvajā un aizbraukt. Tā kā tas man viss tā likās loģiski, bet es tā vietā paņēmu to tēti naudiņu un aizgāju uz... vietējo kafēnīcu apēst zirņus ar speķi. Wow, interesanti izvēle. Jā, man ļoti garšoja, tas bija vienīgais, kas man tur garšoja, jo man... Vai te jūs ēdāt koka speķi? Ne, tur bija tā, ka tur bija... Zirņi ar speķi. Tur bija ēdnīca un blokām bija... Nu, kādi speķi? Nu, speķis, nu... Tāds tā kā gaļi, nu, gaļi straknumiņš tās, baltais tās. Mēs tādus netaisam ever. Bet tas nav no koka, vai ne? Nē, sveķi, nē. Speķi. Sveķis ir no koka, bet speķis ir tā kā gaļai. Nu, tur bija interesanti, nu kā, tur bija ciema ēdnīca, kuras ēdienas man riktīgi nepatīk. Man tas ir
tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs abi divi esam kopā. Man drausmīgi nepatīk nu, tā virtuve, kas tolaik 90. Gadu sākumā bija un eksistēja, un tās joprojām bija padomju savienības paliekas. Netflixā jūs varat uzlikt, ir viena no manām mīļākajām sērijām, Chef's Table seriālā, kur stāsta par pasaules labākajiem šefpavāriem, ir sērija par Maskavas labākā restorāna Beļī Kroļik pavāru. Nu, un viņš tur mums privāti daži pavāri ir pateikuši skaidrā tekstā, ko viņi domā par dažām lietām, protams, ne publiski man un Laurai, bet viņš publiski tur pasaka, ko viņš domā par, par padomju virtuvi un par to, kā viņi samaitāja arī, nu, Krievijas tradīcija. Mums savukārt viņi tika uzspiest un pie mums viņā dzīvoja. Bet, bet jā, nu, tas bija pasakāņš šausmas, ko deva tajā ēdnīcā. Un blakām ēdnīcē bija mazu kafēnīcu uztaisījis tajā laikā, nu kā, nu pat ir sākušies jauni laiki, bija uztaisījis jauns čalis, viņš uztaisījis mazu tādu vietiņu, un viss, ko viņš deva ēst, bija zirņa ar speķi, bet pie viņa varēja vēl tur nopirkt kožļenes, nu, tajā laikā bija hardcore, tad varēja visu kaut ko tādos mazos ūķīšos dabūt. Viņam blakām tā ēdnīcē bija tas ūķītis. Un es nekad negribēju, ja man kāds sūtīja ēst uz ēdnīcu, es neēdu ēdnīcā, es ēdu pie viņa. Viņam vismaz bija normāli zirņi ar speķi. Viņš, no, tie, un patiešām normāli, daudz normālāk nekā ēdnīcā mācēja. Pateik, visi smēja, es atceros, smējās par mani radi. Viņa teica, ko tu ēji pie viņa? Viņa bija viņa dārgāka taču nekā tā. jā. Bet cik tev gadi bija tad? Nu, nezinu, ko, 6, 7, 8, nu, kaut kas ar to pusi. Vidumēs 6 gadnieks vietas kafēnīca aiziet. Nu, kāpēc ne? Nu, tagad, zirņus ar spēķi jāpēst. Ne? Tagad tas liekas tā kā, ko? Bet, jā, interesanti ir tas, ka tas čalis pēc tam nopirka visu to ēdnīcu, izmēzi viņu ārā un uztaisīja pats savu industriju, viņam, diemžēl, nodega visu tā lietu, un ar to arī tas beidzās Māris. Viņš gan varētu būt, ka kaut kur mūs klausās tagad, bet tās ir tādas, jā, atmiņas par to dzelmju laiku. Bet tad sanāk, ka, nu, tev bērnībā bija kaut kāda naudiņa, un tu... Tā tad uzskatīja par vērtīgāko veidu to iztērēt zirņos ar speķi tajā brīdī. Negluži. Man liekas, ka viņi bija tieši man iedot šim mērķim. Bet tu teici, ka tu nu, bija domas uz Rīgu braukt par to naudu. Bet es neesmu saldumu cilvēks, un es nebiju arī bērnībā. Līdz ar to es domāju, ka man bija Nē, nu... Tā situācija, par kuru tu man tagad prasi, bija tāda, ka mēs atbraucām visu nakti ogrē, bija bijusi balīte, kurā bija mammas māsai liela apaļa jubilēja. Nu, mēs atbraucām atpakaļ uz dzelmēm ar tēvu. Tēvs aizgāja gulēt, es pagulēju 3 stundas un pamodos. Man nenāca vairs miegs pulsnes, kaut kā 9 no 10 no rīta, un es sāku domāt, ko manu darīt. Tēvs guļ. Un tad es no viņa kabatas izvajoju naudu un devos pasaulē laimi meklēt. Un pirmā ideja bija, ka jābrauc pie mammas, jo es daudz atceros to, par ko tu ļoti pārdzīvo ik pa laikam, nu to nenormālo pieķeršanos mammai. Bet es ļoti labi atceros to sajūtu, kad ir tētis, ir mamma, tētis ir forši, bet tā neizskaidrojamā vajadzība pēc mammas, viņa ir maģiska. Nu, viņa vienkārši ir, un tu tur nu, tu neko tur nevar izdarīt, un tas bija arī tajā rītā, ejot uz to autobusu, ka tu to mammu vajag tik ļoti, ka tu pat iekāpsi autobusā, uztaisīs droši vien tētim visus sirmus matus, un aizbrauksi uz Rīgu, jā. Jā, nu to mēs redzam, jo šobrīd, lai gan tu teici sākumā, ka mēs, nu bērni ir laimīgi, ka vecāki ir visu laiku mājās, Bet, Ever, tev patīk, ka mamma un tētis ir mājās daudz tagad? Vai arī nepatīk, ka kaut kur iet uz, nezinu, es, kad eju pastaigāties katru dienu, es izēju uz stundiņu ārā atpūsties no visiem? Jāpaliek mājās īstenībā. Jā, vai nē? Tu, piemēram, tā jau skaitās aizi. Ārpus mājām. Nu, zini, kā ir... Pastaigā. Nē, es teicu mikrofoniņu, citādi slikti skaņa cilvēkiem ausīs.
Bet ar to mājās palikšanu tā ir jāpaliek mājās, mēs neejam nu, nekur, mēs, ne, nu, mēs izvairāmies kaut kur iet, bet cilvēki drīkst svaigā gaisā atrasties. Un jūs ar Edvīnu dzīvojaties tepat, jo mums ir pagalms, vai ne? Protams. Spēlējieties ārā, ko jums ārā patīk, jūs esat štābiņu uzbūvējuši? Jā. Tev ir tāds slavens teiciens, Evert. Kad kāds no mums iet kaut kur prom, tu saki, ka tu gribi, lai mēs visi esam kopā. Kāpēc ir svarīgi, ka mēs visi esam kopā? Es dažreiz. Es... Kad es negribēju, kad kāds aizēja. Tas bija tajā laikā. Tagad tāds vairs nav? Nu, tagad jau Evert saprot, ka var aiziet kāds uz kādu brītiņu kaut kur. Jā, man mirkli pirms viss šis iestājās, man Edvīns atceries nelaida, ka man bija jābrauc tīpaši uz Liepāju vai vēl kaut kur uz diskotēkām. Edvīns man saķēra un teica, ka nē, nekur tur nebrauksi. Nu, viņš, es domāju, arī tev tagad nelaistu vienīgi, tu nebrauc vairs uz Liepāju un uz diskotēkām. Viņš arī tagad grib iet tev līdzi, ja tu esi skriet. Vai viņš arī saka, ka viņš arī ies skriet? Nu, jā, jo viņš grib izskraidzīties, lai viņš ātrāk aizietu gulēt. Pareizi, vajag izkustāties, vai nevert. Ko tev ar brāli, Evert, pateikt kopā darīt? Spēlēties bērnu. Man neinteresē bērnu. Es vienkārši viņu paspēlēju. Jākop man neinteresē bērnu man tas. Okay. Es nu, noprecizēšu, ja kāds nesaprata. Everts teica, ka viņiem nepatīk bērnu mans, bet viņš ar Edvīnu var paspēlēties ar bērnu mandām. Tikai tāpēc, ka Edvīnam patīk. Vai ne? Tikai. Salīdzinājumā ar manu bērnību Evertam un Edvīnam ir nemeloši 30 reižu vairāk mantas nekā bija man. Kā teica... Kā nu bija, Everts man arī kaut kad vaicāja, nu jau tas bija pirms gada vai diviem, vai mūsu bērnībā nebija vēl izgudrots plasmasas mantas. Vai un patiesībā... Es to nejautāju. Tas bija sen, Everts, un tu biji mazāks. Un patiesībā grāmatu arī bija mazāk. Nu, bija mazāk. Sprīdīšu bibliotēka bija visiem. Nu, labi, bet ņemot, es te domāju par mūsu grāmatu kolekciju, kurā ir tieši bērniem paredzētas grāmatas. Nu, es domāju, tas jau došiņ kā kurā ģimenē bija. Nu, bet nu, protams, skatījās, ka viņš bija citādāks. Bet es dzīvoju, nē, es to saku tāpēc, ka es dzīvoju dzīvoklī, kurā bija milzīga ģimenes bibliotēka, vairāk kā 10 000 grāmatu ļoti lielā platībā. Bērniem bija pasakas vienkārši. Bet, jā, bērnu grāmatas pavisam noteikti nebija tādā daudzumā, kā viņas ir tagad. Nu, protams, bet tās, nu jā, varam parunāt par to, ko mēs atceramies no grāmatām, jo man uzreiz ir sekcija acu priekšā, kur bija visiem vienādi. Sprīdīšu bibliotēka. Sprīdīšu bibliotēka. Un tad bija, man bija kaut kādas, es atceru bērnu dzejoļu grāmatas. Un ļoti labi atceros, kā mana mamma uz vieniem Ziemassvētkiem bija nopirkusi ojā ar vāciešu dzejoļus bērniem, noslēpus skapi, un es viņus pirms Ziemassvētkiem jau atradu ļoti laimīga izvilkus un prasīju mammai, kas tā par grāmatu jauno? Bet es biju ļoti priecīgi par dzejoļu grāmatu. Es zinu, kā man bija, kad es ieraudzīju Ziemassvētku dāvanas? Nezinu. Tad man parasti bija, nu, piemēram, tu ieraugīji. Kā ir nolikts, nu, kas varētu būt, bija kaut kāds stulps papagailis. Man bija nopirkts kaut kāds stulps, tiešām stulps papagailis, no kura nav nekāda jēga. Viņš bija dzīvs? Nu, nē, viņš bija, tā bija rotaļlieta, papagaļa rotaļlieta. Bet es ieraudzīju, ka ir noslēpts tas papagailis, un es saku, kā man gribētu būs tādu sarkanu papagaļu. Pēkšņi. Es zinu, kā tu gribi kādam pateikt, ka tu to esi redzējis, bet tu nevari. Un tad tu sēdi pie galda, brokastu galdu un saki vecākiem, kā man gribētos tādu sarkanu papagaili. Jā, bet dāvanas atnes Ziemassvētku vecīs. Tā bija, tā bija kaut kāda dzimšanas dāvana. Tā bija no vecāka, vai arī tā bija no vecākiem, vai ne? Nu jā. Jā.
Ko tu, Evert, gribi Ziemassvētkos šajos saņemt? Vai dzimšanas dienā? Jā. Ko tu gribētu, lai tev uzdāvina? Obligāti jāsaka. Nav obligāti, bet ja tu gribi, vari pateikt. Vienu lietiņu. Zini kā? Ja, nu. It īpaši uz dzimšanas dienu būs grūtāk pie visām dāvinām tikt, kādas gribētos, jo mēs jau nezinām, kā te būs. Iespējams. Jā, mums neviens nāks ciemos. Nu, zini kā, tagad ir tiem bērniem, kuriem ir dzimšanas diena martā, aprīlī, viņiem vispār nevienu nevar uzaicināt. Augusta beigās, nu, redzēsim, noteikti nevarēs aicināt 30 cilvēkus, bet varbūt vismaz vecmāmiņas varēs nākt uz to brīdi jau ciemos un kaut kā tā. O, nelaimīgie bērni. Tā ir, bet ja tev būtu tagad dzimšanas diena, ko tu darītu, Tu būtu bēdīgs vai priecīgs? Vai tu saprastu, ka nevar nākt, jo tomēr ir tas vīrus? Tāpēc nevar ciemoties. Jā, es saprastu. Un vienmēr jau var nosvinēt vēlāk, vai ne? Jā. Mājās tāpat varētu nosvinēt un uzcept kūku. Tā kā tā ir sveiciens visiem tiem bērniem, kuriem dzimšanas dienas ir šajā laikā. Tas nekas. Var galu galā piezvanīt kādam un uztaisīt online ballīt. Arī bērni var sazvanīties, vecāki var palīdzēt un izmantojot savus viedierītes, ļaut arī bērniem šajā situācijā uzzvanīt saviem draugiem caur FaceTime. Bet vispār ar tām nākotnes prognozēm ir jābūt uzmanīgiem, jo mēs neko... Tas kārtējo reizi jāatgādina visiem, mēs neko nezinām. Nu, mēs esam tādi paši cilvēki, kā... Mēs kaut ko zinām par grāmatām, mēs kaut ko zinām par filmām un mūziku, bet mums nav nekāda nojausma par to, kas tur ārā plosās. Mēs, un tāpēc arī mums par to nevajadzētu daudz runāt, bet kā visi cilvēki, mēs, protams, cilvēcīgi gribam par to runāt. Un, ja godīgi man pārsteidz, tas... Nu, es nepateicu nevienu, es neatbildēšu jautājumu. Uz kuru jautājumu tu neatbildēji? Ko es gribētu Ziemassvētkos? Nu, ko tu gribētu Ziemassvētkos? Es zinu, ka Ziemassvētku vecīts var atnest visu. Nu, un ko tu gribētu, lai atnes viņš? Esmu pārliecināts, ka viņš atnes pilnīgi visu. Nu, bet ko tu gribētu? Nu, vienmēr jau var būt, ka kaut ko citu atnes, jā, bet kaut ko... Bet vienmēr tas vēl... nav iespējams. Nevar aizmirst. Tev ir kaut kāda vēlme, kas nav, tev liekas, ka nav iespējama? Mm-hmm. Ko nevarētu atnest Ziemassvētku vecīts? Bet gribētos, lai atnes. Tā kā tāda mākonē, kur ir kāpnes un var uzkāpt. Wow. Tur ir divas pogas. Mākoni? Tur ir divas pogas. Un vienkārši, ja iespiež, jāpasaka parali, un vienkārši, ja parali, tad var vienkārši burtiski uztaisīt jebkādu pasauli, kas tā mākoņa būtu. Vau, wow. Nu tas tiešām ir, tas ir, tā ir liela dāvana būtu. Šis izklausās brīnišķīgi. Tā būtu Tā būtu vienkārši daudz dāvanas. Tā aizstāt visas pārējās, vai ne? Un tad tu būvē savu pasauli tur, vai ne? Es nākoju. Kā tu mēģi kādu pasauli? Tas būtu, es labprāt tavā pasaulē kādreiz aiziet padzīvot. Tas, man liekas būtu forši. Tas, ko es nepateicu pirms tam, ir tas, ka... Tas ir laikam neiespējami. Nu, redzēsim. Ka... Mūsu līkne ar cilvēkiem, kuri saslimst. Es varētu vienkārši uzsakrēt, pateikt, es rupu komandu bloku, un tad uzsakrēšu, labi, vai koronavīrus izust, tad nebūtu. To tu izdarīt savā pasaulē, uztaisīt, ka nav vai ne koronavīrus.
Ne visur jūs. Visur, lai nav. Tā kā nu, vēlēšanās un pasaule. Tā ir. Jā, tā vēlēšanās ir, lai nebūtu pasaulē koronavīrus vairs. Jā? Nē, vēlēšanās vienkārši. Nē, dzīvesāka dāvana. Jā, dzīvesāka dāvana ir, lai pasaulē nebūtu koronavīrus. Saprotā? Nē, tā nav. Tā. Nu, pasaule arī, ko var būvēt. Jūs neļaujat man pateikt nu? To, ko es mēģinu pateikt. To, ka mani pārsteidz mūsu līkne, tu pat redzi, ka es viņu katru dienu atveru un apskatos, jo viņa nelīdzinās tam, kā tas notiek 90% valstu. Un man šķiet, ka mēs labi mājās sēžam visi. Jau no pirmās dienas. Nē. Ja tā nebūtu lielākā daļa, tad mēs tajā līknē ar jauniem saslimušiem redzētu katru dienu citu. Jā, bet zini, mēs labāk citu. Tiešām par šo tēmu mēs nezinām. Nē, bet tāpēc arī nu viens ir zīmēt bēdīgu scenāriju, bet ja mēs runājam par augusta beigām, tad mēs tiešām neviens neko nezinām, kas te tā notiks. Jā, nē, tas, ko mēs redzam, tas ir nu, tādā ziņā pozitīvi, jā, kad izskatās, ka viss tomēr ir kontrolēts šeit un šobrīd, pateicoties attiecīgiem ierobežojumiem. Kā būs tālāk, nu to mēs nezinām. To mēs nezinām. Klausāmies gudrus cilvēkus un uzticam savotus, bet jā, šī jau ir tēma, par kuru, man liekas, katrs no mums jau katru dienu ir pārskatījies un pārlasījies, un šī nav tā vieta, kur atkal un atkal par to atgādināt. Man jau balss iet ciet. Un tāpēc, man liekas, jābeidz ir. Jā, bet. Man jautājums. Noevērts pajautā. Tu droši var arī mums uzdot jautājumus, jā. Nē, es vienkārši pateikšu kaut ko. Labi. Var vienkārši lieldienās pusnaktī negulēt. Drīz lieldienas, jā. Jā, un tad redzēt, kas atnes olas. Mēs mēģināsim sagaidīt pusnakti, jā, tad lieldienas, kad būs. Nē, es varētu izdarīt to nākamies lieldienās. Tās ir pēc nedēļas, nākamnedēļa. Mums būs lieldiena podcasts. Jā. Ne jau nākamnedēļ. Runā mikrofonā, Evertiņ. Ne jau nākamajās nedēļās, bet tas ir šitās 2001. Gada līdz. 2021. Skaidrs. Šitajās gulēsim, ja? Nē, šitajās nē. Es varu vienkārši uzlikt sev divus drons un to viņi nobildējuši. Jā. Tu uzliks dronus? Okay. Jā, jau es zīmsaku, jo tas pagājuši. Uz mierīgu uzbūvētu pilsētu un apsīktos, kas ir iekšā nelijā caurumā. Evert, ejam lasīt Harry Potteru jau no? Nē, klausies. Mēs lasīsim, vai ne vēl? Jā. Jo mēs, es domāju, ka mēs esam visi jau saguruši, ir vēls un ir laiks doties lasīt un gulēt, bet Evert, es gribu, lai tu iesaki vienu dziesmu noklausīties visiem cilvēkiem, kuri šo noklausījās. Pat bērnu? Mm-hmm. Jā, var arī bērnu dziesmu. Var pieaugušo, var bērnu, kuras tev patīk. Tad var Right Planet. Par solāru sistēmu. Labi, mēs uzliksim mums playlistē, es pievienoju Kids Learning Tube Solar System Song. Jā, starp citu visiem vecākiem, ja jūsu bērns skatās YouTube, nenolieksim, ļoti daudziem vecākiem bērnu šobrīd skatās YouTube vēl vairāk kā ierasts, tad vismaz mēģiniet atrast tur kaut ko, kas sniedz jaunas zināšanas. Jā. Piemēram, Kids Learning Tube, kur Everts ir iemācies par saules sistēmu ļoti, ļoti daudz. Un par citām visām sistēmām varbūt arī, es pat nezinu. Bet jā, tas ir viens no kanāliem, kur var skatīties. Bet tev ir vēl visādi. Bet labi, lai skan Solar System Song un visi vecāki, kas šo noklausies lūdzu saviem bērniem, tagad uzliekam. Ja? Teiksim atā? Atā. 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 Atā.